Staiclē meklē risinājumus, kā piesaistīt jauniešus. No nākamā mācību gada durvis vērs jauna profesionālā vidusskola, kurā varēs iegūt sporta pasākumu rīkotāja kvalifikāciju. Mācību programma iegūs licence, un pagaidām tā būs vienīgā mācību iestāde, kas piedāvā apgūt šādu profesiju, stāsta Vidzemes televīzija. Staicelē jau vairākus gadus attīstīts futbola mācību centrs, un sporta profesionālās vidusskolas izveida nav nejaušība, jo ideja par mācību programmu sporta nozarē lolota jau vairākus gadus, un šeit jau ir nepieciešamā infrastruktūra jauno speciālistu apmācībai, no kuras iegūs gan vietējā, gan nacionālā mērogā. Tā ir attīstība, tas ir futbolists piesaista Staicelē, vienkārši cilvēki piesaista novadam, Staicelē, skolām, es domāju, visiem izdarīt. Tā profesionālā vidusskola, kas saistībā ir ar sporta pasākumu organizators, tas jau nav domāts tikai tā kā šeit Staicelē, viņš jau ir domāts tā kā Latvijas mērogam plašāk. Jaunas mācību iestādes izveidošana laukos, kur jau izveidot spēcīga sporta infrastruktūra, veicinās pagasta attīstību un jaunu darba vietu radīšanu. Speciāltātes apguvē piesaistīs pedagogus no citām pilsētām. Savukārt vispār izglītojošos mācību priekšmetus pasniegs Staicelas vidusskolas skolotāji, kā arī mācību process notiks gan vidusskolas telpās, gan futbola mācību centrā. Patiesībā tā mūsu doma ir arī strādāt pie tādām jaunām metodēm, lai no dienu dienā jāsēž solā un ar krīti jārakst uz tāfeli, lai var piedāvāt jaunajiem cilvēkiem mūsdienīgu izglītību. Jaunajā mācību programmā cer iesaistīt arī jauniešus no nelabvēlīgām ģimenēm un bērnu namiem. Mēs gribam viņus apzināt un vienu daļu aicināt uz šeien, jo, manuprāt, tas viņiem uzreiz pavērt cits iespējas dzīvē un arī citu interesi, citu motivāciju, jo iegūt izglītību, iegūt šo specialitāti, viņi trenētos sporta veidā, ne tikai futbolā. Profesionālās vidusskolas izveida ir drosmīgs solis, jo īpaši laikā, kad skolēnu skaits lauku skolās sarūk, bet ar jaunas profesijas apgūšanu plāno piesaistīt vairāk jauniešu. Oskars Brasliņš, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.